Labvakar, dārgie viesi! Prieks jūs redzēt tik kuplā skaitā. Interbaltijas un Bolinģera vārdā gribētu izteikt pateicību, ka esmu otrdienas vakarā, ka esat ar mums tik ilgi kopā un būsim kopā arī turpmāk. Un tieši tāpēc mēs jums vēlējāmies dāvāt šo brīnišķīgo kino vakaru. Un kā jūs domājat, kas ir īsts kino bez īsta Džeimsa Bonda? Un īpaši jums, Džeims Bonds. Un viena no tām ir šī jaukā skaistā pudelīta Bolinģera. Tā Bolinģera. Jā, ļoti labi. I've drowned and dreamt this morning.